sākumā, kad te bija vecie ikarusi vēl. Paši pirmie. Pirmie bija tādi balti ikarusi, atcerēties, neatcerēties. Tad atsperēm bija, nu, grūti bija braukt. Lazi bija, teiksim, tiem arī tur. Tie putekļi nāca iekšā ir viss. Nu, šitie ideāli. Jēkabpils – pirmā Latvijas pilsēta, kas 2019. Gadā iegādājās 7 vidē draudzīgus autobusus, kas tiek darbināti ar saspiesto dabas gāzi. Es esmu sveicināti Jēkabpils zaļākajā autobusā. Vai nu uzbraucam? Šie autobusi mums jau ir 2 gadus kā kursē pa Jēkabpils ielām. Parādījuši, ka tiešām ļoti klusi autobusi, komfortabli. Ar video novēršanu, pieturu vietu paziņošanas sistēmu, tie autobusā ir. Klimata kontrole ir ziemā, vasarā, lai vienmēr būtu temperatūra salonā. Ērta darba vieta priekš pašu šoferīšu. Ja. Nu, tikai pozitīvs atsauks, pat šiem 2 gadiem nekādas problēmas nav bijušas. Patīkamā atrasties vidē un es domāju, ka arī ērtāk pašā autobusā ir atrasties tā kā tajās jaunajos nekā vecajos. Tas rada tādu sajūtu par ilgtspējīgu attīstību un to, ka Jēkabpils arī nākotnē būs šī zaļā pilsēta ar tiešām labu vides kvalitāti. Un šeit arī, piemēram, redzu savu nākotni ar savu ģimeni un bērniem. Tāpēc tas tiešām rada tādu labu pārliecību un lielu prieku. Vidē draudzīgi autobusi nodrošina degvielas ietaupījumu līdz pat 30% un tas ļauj paplašināt pilsētas autobusu maršrutus un nodrošināt tos bez maksas skolēniem un pensionāriem ar 60% atlaidi. Cilvēkiem ir iespēja pārvietoties pa zemāku cenu, un es domāju, to viņi novērtēs. Mēs arī padomājam par to, lai arī pieturvietās varētu cilvēku ar kustības traucējumu tikt iekšā arī māmiņam, bērnu ratiņiem, ja tur pieņemsim jau lielāka. Kad tie rati ir un viss pareizi, tad šoferis nāk talkā. Attiecīgi gadiem bijuši, ka arī pasažieri nāk talkā, kas redz, kad vajadzīgs. Ir mums daudz, mums pansionācija. Tagad tikai no pansionāta invalīdi ir riteņkrēsliem, kas brauc. Tāpēc apstājamies, attaisam vaļā, palīdzam. Kādreiz autobusi vienkārši saplēsti, sagriezti, bijuši sazīmēt. Pašreiz ir redzot to, ka tomēr autobus ir jauns, gaišs salons, un cilvēki arī savādāk attiekties pret jaunām lietām, un viņi jau jūtās jau komfortabli. Pašreizējā momentā mums ir noticis iepirkums vēl uz 3 autobusiem, kurus mēs ceram saņemt nākošu gadu kaut kur pavasara pusē, un tad būtībā pilsēta būs nodrošināta 10 pilnīgi jauniem saspiesta dabas gāzes autobusiem, un no veciem autobusiem nebūs ne viņas.